Labrīt! Naktī vēl ir tumšs. Ko es daru? Protams, ka ceļos un braucu makšķerēt. Šodien būs mums plānot makšķere. Vēl pagaidām īsti neredzās, bet tā ir Liepāja, tirdzniecības kanāls. Mēs jau esam pirms pāris nedēļām šeit bijuši, mēs tur sēdējām mazliet tur pa labi. Ļoti gribās makšķerēt un ir tāds viens labs teiciens. Zivis jāķer tur, kur viņas ir. Un dotajā brīdī viņas ir šeit. Tāpēc mēs ilgi nedomājot, braucam uz šejieni. Tūlītās uzjauksim barību. Un iesim makšķerēt. Vēl nedaudz jāpagaida, kamēr vēl tums. Šodien izdomāju vienkārši āgri atbraukt. Tā, lai ir vieta, jo makšķernieku ir ļoti daudz. Tāpēc agri no rīta. Liepājniekiem parādīsim, kur es vienmēr iepērkos. Daudz ir jautājuši, kur tu pēc, kur var kaut ko nopirkt. Varbūt tur reklāmā nedaudz pāris vārdi, burti trūkst. Vienkārši ir nokrituši no mazgāšanas. Un tādēļ, jā, visu, kas jums ir nepieciešams, principā var iegādāties šajā veikalā. Gan dzīvo ēsmu var pasūtīt, un visu arī nepieciešamo, kas jums ir vajadzīgs copei. Mēs šodien sēdēsim kā vienmēr uz platformas. Kāpēc uz platformas? Ērti. Visu var salikt, viss ir par rokai. Un vairāk tajā nav ko man piebilst. Ko mēs izmantosim no barībām? Barība būs 2 kg senses, viens klasiskais breksis, viens melnais breksis un stipri līmējoša zeme. Ūdens līmenis ir ļoti liels, vējš, kas nes arī no jūras ūdeni iekšā. Līdz ar to vajadzēs kaut kā to barību dabūt tā, lai viņa stāv uz tās grunts un piesaist mums zivtiņu. Lūk tā, kaut kas man pagājušajā video jautāja, ar ko tad es jaucu barību, ar kādu skrūpistoli. Tā nav reklāma, es vienkārši parādu cilvēkam un atbildu. Tas ir Milwaukee, baterija 4, jaudas ziņā ļoti nepārspējams agregāts. Man pirms tam kaut kāds 5-6 gadus es jaucu ar Makitu. Nevienu brīdi es neesmu sūdzējies pa Makitas skrūpistoli, bet, kad es pamēģināju Milwaukee, tomēr jaudas ziņā ir 2 dažādas atšķirības. Tāpēc visiem nesakas, un tad jau tiksimies tad, kad paliks gaišāks, jo GoPro īsti tā tumsā daudz neko nerāda. Mitrināšu barību kaut kādos 2-3 etapos. Gaiša. Jau ir, principā neko nevar redzēt. Jau ir tumša barība. Laukā ir tomēr augsti. Un rudenī vajag ļautai barībai tomēr nedaudz pastāvēt ilgāk, lai iesūcās katrā barības tajā mazajā vieliņā, kas tur ir iekšā. Un tad pievienosim zemi un būs barība gatava. Visiem paldies, kas ir skatījies manu video, kas raksta komentārus. Visiem liels paldies. Tātad, ja jums ir kaut kas interesē, kaut kādas sistēmas, makšķeres, auklas, ko es izmantoju, āķus, droši rakstat, jautājiet, atbildēšu. Tas ir viens, ko vēl. Protams, neaizmirstam parakstīties uz kanālu,
piesakojam, padalāmies ar draugiem. Nu, un paskatīsimies, cik daudz makšķernieki mēs esam kopā. Un lūk tā, pēc jaunā gada, varbūt pat pirms jaunā gada sanāks, uztaisīsim vienu mazu konkursiņu, kā nekā tuvojās svētki. Un tad, protams, uz Ziemassvētkiem, es domāju, vajadzētu arī kaut kādu konkursiņu mazu uztaisīt. Tāpēc piesakojam, neaizmirstam to, un tad jau redzēsiet, kas tas būs. Nu ko, mantas es aiznesu, barība ir uzjaukta. Atliek vēl izvilkt vienu makšķeri, pārbaudīt, atmērīt distanci, pārbaudīt reliefu un izvēlēties sev barotavu. Straume mums ir liela, vējš laukā arī liels, sāne vēl pie tam vējš. Vēlāk it kā sola, ka viņš iegriezīsies nedaudz tā kā no muguras, bet nu, to mēs redzēsim dienas gaitā. Jā, strauma liela, nāksies izmantot barotavus 90-100 grami, visticamāk, jo aizvakar man pazīstamais sēdē, viņš tieši to arī darīja. Priekš šitādas copes mums vajadzēs noteikti kaut kādu labu kātu, kurš ar to visu tiks galā. Manā gadījumā tas būs turnaments, jeb kā pavasarī viņš sauksies otrais tur 2, kurš pavasarī parādīsies arī pārdošanā. Ļoti foršs kāds. Es jau jums pagājušajā video klipā to minēju. Pagaidām mīnusus es viņā nesaskatu. Tāpēc, nu tā. Gaidu tagad atbrauksim tūlītās vēl 2 draugi. Sasēdīsimies vienā līnijā un mēģināsim barot zivtiņu no viena punkta. Lūk tā. Ēsma man būs šodien slieka, baltie, pinka un daži motelīši. Nu, kas ir, tas ir. Tāpēc gaidām gaismu, un tad jau skatīsimies, kas mums sanāks no tā. Nu, kaut kur te tumsā atbrauca draugs. Sastāvs. Ka viņš jau kaut ko jauks, bet neko mēs nevaram redzēt. Nu, šitā laikam būs labāk. Nu, var teikt tieši tas pats, kas man. Plus zeme. Viņam nebūs tā zeme tik liktīga, bet tas nav tik, nebūs varbūt tik svarīgi. Bet to mēs redzēsim capes gaitā. Tur viņam vēl ir kaut kur tur tumsā. Vēl viens cilvēks ir apģērbies melnā kostīmā. Viņu pat nevar redzēt. Lūk tā. Tā kā gatavojamies, tūlītās jau drīz jau būs pirmie saules stari. Nu, labi, saule jau nebūs, būs mākoņi, bet tik un tā paliks gaišāks, un tad jau sāksim makšķerēt. Nu, beidzot mēs sagaidījām gaismu. Tā mēs visi te rindiņā apsēdāmies. Zivju pagaidām nav. Vienreiz iespējams, ka kaut kas man tur kaut kādu vienu tārpiņu izsūdz, bet izskatās, ka tomēr tas tā nebija. Neko, tu tā sāksim barot. Paskatīsimies, kas no tā mums sanāks. Nu, tikko teicu, ka nav zivju. Un pēc 1 minūtītes paskatāties, kāds pirmais breksīts nāk. Vai! Nu, re!
tad sanāk, ka mēs visu pareizi darām. Nu, skatāties. Smuks brekšuks. Turpinām copi. Ļoti spēcīga zivtiņa. Un tas ir atkal kārtējais breksīts. Precīzāk sakot, tas ir otrais breksīts. Šādāds. Smuki. Turpinām capīt. Nu, ko jums var pateikt? Pirmā pusstundiņa, 4 zivs ir noķerts, 2 ir aizmukušas veiksmīgi projām. Ja gadījumā kāds atbrauc no jums uz šeit makšķerēt, noteikti, ka kāds arī atbrauks. Sākot, reku, ir niedrs un tur tālāk ir niedra tā kante. Te ir tāds uzbērums un uzreiz aiziet dziļums 3,5–4 metri. Tā kā neaizmirstat to, un tad ir jāmēģina tā zivtiņa dabūt pirms krasta pēc iespējas vairāk uz augšu. Savādā gadījumā jums būs norauts āķis, noraut parotava. Jā, visi tie akmeņi tur ir ļoti asi. Un mums paskaties kāda atkal copīte. Un ir kārtēja zivtiņa. Super! Nav kur kam brieli. Jep. Pagaidām copīte ir baigi foršā. Jā, un reku tagad reku tieši pirms tā krasta, ko es saku, pēc iespējas censties dabūt zivi uz augšu. Nē, kārtējs brekšuks ir. Vai nav forši? Es domāju, ka ir forši. Šodien mums ir 1. decembris. Tātad ir oficiāli ziema, var nosaukt. Protams, šodien mums ir laukā plus 5, plus 7, man liekas, pat no rīta bija, ja nemaldos. Pirms nedēļas mums bija laukā mīnus, bija sniegs. Un nākam nedēļa jau arī sola. Nu, smuks brekšuks. Nav gigants, bet būs forši. Tā kā nesēžam mājās, braucam makšķerēt. Un viss notiksies. Ēst man ir šitādi. Tad palika. 2-3 baltie un 2-3 motelīši. Motelīts man tur kaut kāds ir. Tad nevar nosaukt to īsti pa moteli, bet labāk ir tāds nekā viņš nav. Pamēģināšu vēlāk ar slieku. Pastīsimies, ko viņš teiks par slieku. Tikko uztaisīju mazu eksperimentu ar aesmām. Uzliku slieku kopā ar baltajiem un pinku. Nostāvēju minūtes 10. Nevienam pilnīgi pat neinteresē. Uzliku motelīti. Nepagāja pat dažas sekundes uzreiz ir. Tomēr augstajā ūdenī, vai kā arī gribētos, bet motils ir motils. Kā sūtam motili, braucam makšķerēt. Nu, nē, draugam arī beidzot pieķērās pirmā zivtiņa. Bija copīts, bet viņam bišķiņi ir smagāk ar to visu situāciju, jo pirmais breksis nāk. Viņam ir tomēr ir silver water 70 grami un pati makšķeri ir 3,6. Līdz ar to tomēr šeit uz kantīti ir grūtāk to visu dabūt. Bet, paskaties, kāds smuks breksis toties viņam ir. Ai.
Jā, tas ir viens mīnus, to, ka kāds ir īsāks un tu nevari uz to kantu dabūt. Otrs mīnus ir to, ka tāpēc, ka tests ir līdz 70 grami un straumi ir liela. Man, piemēram, ko es sēžu ar turnamentu, jā, man straumi netraucē vispār. Barotava tāda paša svara, viss tas pats, bet, nu, bet divi dažādas lietas tomēr. Tā kā jāmeklē sabišķiņi. Vai nu jābūt vairākām makšķeriem tā, lai tu vari pēc situācijas orientēties, vai nu tomēr ir jāpērk kaut kas bišķiņ nopietnāks. Nu, kārtējs. Breksīts nāk. Var nedaudz pastāstīt lietu viena. Un tad notrūk vienreiz āķis, otrais āķis, trešo reizi. Līdz ar to pavada katru reizi īsāk. Un ar īso pavadu vairāk nekas nenotiek. Tagad uzsēju atkal kaut kādu 80, varbūt pat 90 centimetrus. Uzreiz pirmais metiens un uzreiz jūs. Tagad ar otrais metiens bija ar garo pavadu. Un ka mums ir? Skaties, kā smuks. Tā kā zivtiņi ir. Barotavu izmantoju pagaidām 70 gramus. Bišķi viņu ik pa laikam nes straumi, bet var sadzīvot. Paskatīsies, kā tālāk tas būs varbūt, ja būs pārāk traki. Tad uzliksim 80 vai 90 grami. Pagaidām var sadzīvot. Tā, viena svarīgam ziņa. Varbūt kāds, kas nezina, nepainieki gan jau, ka visi zina. Šeit kanālā ir licencētā makšķerēšana. Tātad ir jābūt makšķernieku kartei derīgai un jāpērk papildus licenci. Var pirkt kā dienas licenci, gan gada licenci. Protams, gada licenci būs jums izdevīgāk, jo viena diena ir 5 eiro. Un uz pilnu gadu bija, man teiks, 25, ja nemaldos. Lūk, tāda jums informācija. Mazums, ja kāds atbrauc no kaut kādas citas pilsētas pamakšķerēt, tad ejam iekšā mancope.lv un tur var iegādāties to visu pasākumu. Nu, paskatieties, cik mēs jau te daudz esam. Mēs bijām 3, tad tur jau ir 4, 5. Tur tālāk uz balkona. Tur vēl 2 cilvēki, tad 2 cilvēki vēl bija piebraukuši, kaut kur tālāk aizbrauc. Viss notiek. Kaut vai mums ir laukā augsts. Zivtiņi ir. Jā, vajag atrast pareizu atslēdziņu pie tās zivtiņas, jo kur no balkona tur atnāca cilvēki, jautāja, uz ko te es makšķerēju. Jo uz slieku, kā es jau pirmīt minēju, īsti zivtiņa negribēst. Nu, pagājušo reizi mums pirms pāris nedēļām paveicās un viņi ēda. Nu, noteikti, ja dod griezt iekšā to slieku un varbūt kaut kādu pareizo armātu atrast, tad varētu arī viņu apmānīt, paņemt viņu arī ar slieku. Bet mums ir bišķiņ šāds tāds nekāds motels. Nu, nekāds. Viņš mums dot rezultātu. Tā kā capējam. Paskatīsimies, kas mums no tā sanāks. Nu, šitā izskatās man ēsma. Barotava 70 grami. Nu, iekšā nedaudz baltie, nedaudz pinka pa kādam motelītim. Sistēma klasiskais inlines. Feeder gumija un pavada. Pavada 0,12, āķīts 0,14. Tā kā tā arī mēs makšķerējam. Vai nav forši? Protams, ka ir forši. Nesēžam mājās, braucam capēt. Nu, ko mums ir? 11 apmēram. Vai jau ir? Zivtiņa paliek kūtrāka un kūtrāka.
Tāpēc mēs sāksim darīt tādas lietas kā dzīvās ēsmas pievienošana. Paņēmam sliekas. Šķērs. Tā mēs tās sagriezīsim to visu pasākumu. Liksim klāt katrā barotavā. Un paskatīsimies, vai būs efekts no tā vai nebūs. Smogs brekškiņš. Nu, iedeva mazliet slieciņu un paņēma. Pirms tam negribēja, tātad zivtiņi sāka palikt apetīti slikta. Skatieties, kāds smukuls nāk. Tā kā tārpu iegriešana tomēr mums dod savu rezultātu. Un otrs, ko mēs darām, mēs ļoti stipri presējam barību barotā. O, šitais jau būs ķilīts. Ļoti forši. Super. Paskatieties, kāds breksis. Pat sirēns sāk strādāt. Smags. Virs kilograma stabili. Viņi spēcīgi ir. Rokā nevar noturēt. Šodienas rekords. Šodien pagaidām lielākais, jā. Nu, patīk šī tāda copa. Uzliekam laiku, piesakojam kanālam un drīzumā arī varēsiet jūs ķert. Beidzot tas brīdis ir pienācis, ka es arī pastrādāšu pa operatoru. Jo, ja man it kā zivtiņi ir, tad pagaidām draugam ar zivtiņi ir ļoti gausi. Tomēr ir augsts slēgs un ir norāvās. Bet nu labi, zivtiņi bija. Viņi jau draugs, ar ko aizgāja projām, padevās. Bet nekas. Mēs tūlītās mēģināsim. Ar visu āķi aizgāja, nu neko sev. Tātad bija smuks breksīts. Tomēr kaut kādiem padomiem dalamies. Un kaut kas tomēr sāk arī izdoties draugam. Skaties, kāds smuks breksis. Nu viņi ir ļoti aktīvā. Gandrīz tā kā lasis aizskrēja. Nu, jau. Izskatās. Viņš saka, ka šis ir jāgriež ārā. Iedomā. Nu, parād savu breksi, kuru es izvilku tikko tev palīdzēju izvilkt. Super. Nu, atradām mēs pareizo atslēdziņu uz zivtiņu. Viss turpinās. Man arī copa. Man arī zivs. Jā, tur mēģini. Kā viņi notiek. Dokam.
Nē, kā es jau teicu, atslēdziņa ir atrasta. Nav, paskatīties, kā viņš. Tūlītās es jums pastāstīšu, es tūlītās noņemšu zivu no aķa un parādīšu, ko es daru un kas mums strādā. Vai, tur būs laikam laba zivtiņa. Mīkstais kāds. Nu jā, kātiņš ir tomēr bišķi pa mīkstu priekš šitādiem apstākļiem un bišķi pa īsa. Tā, lai viņi te izraut uz to. Un vēl baratava saspiesta. Un barotavs saspiest smagajā. Bet nu? Nu, tikko reku solīju pateikt un parādīt, ko es daru. Visi Tā, reku, noslēpumi. man barotava, principā, jau kaut kādu 10. reizi, man viņu vēl joprojām nav izskalota. Iekšā ir slieciņa, kaut kāds motelīts, kaut kāds baltais, pinka. Nu, un katru reizi, ko mēs darām, reku, mums ir kaut kāds bišķi motelīts. Atkal saspiežam. No augšas, reku, kaut kāds slieciņa, vēl no apakšas. Un visu to rīktīgi saprasējam. Jā, liekais paliek tepatās. Un šitais iet mums ūdenī. Jā. Zivtiņa uz aromātu nāk, bet laukā viņa no tās barotavas viņa nevar dabūt. Līdz ar to viņai pastiprinās apetīti un viņa mums ķerās. Nu, cerams, ka jums arī palīdzēs. Skatieties, es kamēr norāvu visu savu barotavu, norāvu āķi, visu pilnībā. Un paskatieties, neraugam kāds pusotrinieks. Pusotrinieks tur stabils būs, smūks. Jā, kāds. Šis ir jūrinieks. Nu, ko es ienesu jau jaunu sistēmu. Kamēr norāvu, tikmēr redz, palika bez konkurences cilvēks. Nu, ļoti smuks.
Nu, pastāsti, ko tu atklāji? Rekord laiciņš pagāja. Atradu vēl vienu atslēgu pie zīviem. Rekord marcējam. Esmu. Vienu brīdi strādāja biskvīts, jā, kā es jums rādīju. Bija labi, tad atkal zivtiņi. Nu, visu laiku, principā, nav tāda pastāvīga laika, lai visu laiku ņemtu vienu to pašu. Ir jāmaina gan ēsma, gan ēsmas izskats, gan aromatizētā. Nu, tomēr ir tais augstais laiks un zivtiņi ir tomēr izvēlīga. Vienu brīdi viņai tas patīk, vienu brīdi tas. Un neko darīt. Tāpēc priekš mums ir šitādas laboratorijas līdzi ar dažādākajiem aromātiem. Nu, tāpēc arī kaut ko var noķert. Turpinam copi. Mums jau laiciņš ir palicis ļoti maz. Kaut kādu stundiņu vēl mēs makšķirēsim. Parādīsim jums zivtiņu. Šodien kaut kāda daļa zivtiņu nāks mājās. Nevis mājās, bet pie kaimiņiem. Palūdzu 2 kaimiņi, ka viņiem vajag pa dažām zivtiņām. Nu, aizvedīsim viņiem dažas zivtiņas, pārējās atbrīvosim. Jo pašam man tās zivis nav vajadzīgs. Man ir vajadzīgs tikai copes process. Nu ko, nākošā porcija slieciņas aiziet. Šoreiz ne traukā. Izdarīsim vienkārši. Ieliekam barībā kādas 5-10 slieciņas. Un ar šķierītēm viņam sasmalcinām. Un uzreiz viss tā sula, ko tās liek izdalīs, iesūksies barībā. Līdz ar to dos papildus aromātu. Kārtējs breksīcus, Senses aromāta ir nostrādājis. Ja strādā viņam, tad kāpēc nepamēģināt arī man? Tūlītās pamēģināšu. Es vēl te pagaidām ar biskvīti ņemos. Ik pa laikam mēģinu ar biskvīti, bet zivtiņa prasa uzmanību. Negribu visu laiku pastāvīgi vienu to pašu. Man ir ko arī copīte. Turpinājums. Nebūs laiks. Nu, re. Ja, pamērcēju Senses šķidrumā. Un uzreiz copīt. Nē, kur tālu nevajag. Un tāpēc secinājumus paši jūs taisat. Vai jums ir tas nepieciešams, kaut kas papildus, vai nav vajadzīgs. Tā, pa skaņu, protams, es varu jums vēlreiz atvainoties. To, ka būs fonā dzirdams daudz vējš. Bet nu nav man pagaidām mikrofons. Pagaidām. Drīz būs cita kamera, kurai varēs normāli saslēgt mikrofonu. Tad arī būs mazliet viss tas kvalitatīvāks. Pagaidām mēs iztiksim ar to, kas mums ir. Nu, paskaties, kāds breksīts. Smokums. Nu, iet pēdējās minūtes. Tieši, ka plus mīnus pēdējā zivtiņa būs. Vēl visticamāk arī man būs kaut kāda pēdējā zivtiņa. Un taisīsimies mājās. Tagad uz vakarpus, pasties, nomierinājās laiks. Vējš tomēr pagriezās tā, kā viņam bija jābūt jau no paša rīta. Iespīdēja kaut kur tajā krasā, redzās saulīte. Nu, viss notiek labi. Tikai viens ir bet. Ir vakars un jābrauc mājās. Rītā jāiet strādāt. Tāpēc, nu,
Cerams, ka pēc nedēļas mēs kaut kur vēl aizbrauksim, ja nebūs kaut kādi pēkšņie mīnusi, kurus tur sola. Bet pa lielam tā, ja godīgi sakot, nav nemazam kur aizbraukt. Ir vai nu šeit jāstāv, jāsēž, filmēt un makšķerēt. Bet gribās arī kaut kur citur pamēģināt aizbraukt. Viens plāns man ir, kur es varētu nākošu nedēļu mēģināt aizbraukt, bet tas ir jāskatās, kāda būs laikapstākļi. Nu, ne? Teiksim tā, ko kolēģim pēdējā zivtiņa. Smūgs draksīts. Noteikti, kā vienmēr visi makšķernieki saka, pēdējais metiens, bet neticiet nevienam makšķerniekam, tāpēc, ka vēl noteikti vēl būs 5 metieni. Bet es domāju, ka šis būs tāds pēdējais moments, ko mēs nofilmējam pirms zivju parādīšanas. Principā zivtiņu mēs nolikām uz punktu, un viņa tur ir. Jā, ik pa laikam vajag pamainīt kaut kādu stratēģiju, aromātu. Iemercēt. Un tas arī. Un jāprasē barotā. Tas arī viss. Un ķeram priekšus. Pēdējie metieni ir uztaisīti. Barības trauks ir novākts. Atlikumi ir izbērti ārā, tā lai negribētos vēlreiz. Nu, tūlītās palūkosim, ko mēs te esam sadabūjuši. Nu, kāda zivtiņa būs. Smuka zivtiņa būs. Jā. Smuka breksīši. Parādies. Arā. Kaut kā tā. Opā, beidzam sopi. Tā, pastīsimies, kas mums sanāca. Nu jā. Aha. Jā. Kā vienmēr mazliet. Bišķiņ. Nu, patīk jums šitādi breksīši un šitādi cope. Piesakojam kanālam un skatīsimies kopā šitāds, kā mēs ķeram. Vēl viens atsevišķs. Paldies veikals Cope par atbalstu, kurš palīdz man jau daudzus gadus. Un, protams, arī Salmo LV, ka palīdz. Un ko mēs uztaisīsim fotosesiju. Dažas zivtiņas, kā es arī teicu, brauks pie kaimiņiem uz vakariņām. Nu, un pārējās zivtiņas mēs tad parādīsim, kā mēs atlaižam. Nu, lūk, šitais ir palicis tas, ko mēs laidīsim vaļā. Dažas zivtiņas mēs atlikām, bet nu kopumā te ir. Nu, negribās jau baigi melot, bet nu savu tur 25 kg. Cementa maiss. Cementa maiss gandrīz, jā. Nu ko, zivtiņi. Veldiet mājās. Nu. Tās dažas zivtiņas te varbūt, ja kuras neizpaldēs, mēs viņus vienkārši paņemsim arī mājās. Bet tagad laukā ir augsts, vajadzētu visam aizpaldēt. Nu labi, divas neizpaldēs. Visās pārējās pats aizpaldēt. Šitās izskatās, kā. Paldēs tomēr mājās. To mums gan vajadzētu panākt. Jā, tā ir aizpaldēt. Paņēm uzsverām. Pagab.
Aizstāties projām. Ah, novo, Un ļoti ātri. novo. Nu tāda. Paldies visiem, kas skatās. Un tad jau līdz nākošajai reizei. Visiem atā!